Esiet sveicināti atkal jaunas nedēļas sākumā. Šodien Talsu televīzijas ziņu raidījumā piedāvājam. No šodienas darbu sāk pašvaldību vēlēšana iecirkņi. Pedvalē iedēsta akmeni par godu Imantam Ziedonim. Talsu 7. Dienas adventistu draudze atzīmē jubileju un briežu ģimene svin Dimanta kāzas. No šodienas līdz 1. Jūnijam vēlēšanu iecirkņos ir iespēja iepazīties ar deputātu kandidātu sarakstiem, priekšvēlēšanu programmām, ziņām par kandidātiem un balsošanas kārtību, kā arī pieteikt balsošanu dzīvesvietās. No šodienas visā Latvijā darbu sāka 950 pašvaldību vēlēšanu iecirkņi. Otrdien, 28. maijā, apmeklētāji tiks gaidīti no pulksten 9 līdz 13. Savukārt no trešdienas līdz piekdienai dažas stundas dienā vēlēšanu iecirkņos būs iespējams nobalsot iepriekš. Šo iespēju var izmantot jebkurš vēlētājs, kurš kādu iemeslu dēļ nevarēs nobalsot vēlēšanu dienā 1. jūnijā. Tāpat kā vēlēšanu dienā arī iepriekšējās balsošanas dienās balsot jādodas uz to vēlēšanu iecirkni, kurā vēlētājs reģistrēts. Citā iecirknī nobalsot nevarēs. Iepriekšējās balsošanas dienās vēlēšanu iecirkņi strādās trešdien no pulksten 17 līdz 20, ceturtdien no pulksten 9 līdz 12, piekdien no pulksten 10 līdz 16. Arī balsošana dzīvesvietā vēlētājiem, kuriem tāda nepieciešama veselības stāvokļa dēļ, jāpiesaka iecirknī, kurā vēlētājs reģistrēts. Šo iespēju vēlētāji var izmantot, ja vēlēšanu dienā atradīsies adresē, kas sasniedzama attiecīgajam vēlēšanu iecirknim. Pieteikt balsošanu vēlētāja iecirknī drīkst jebkura vēlētāja uzticības persona. Centrālā vēlēšana komisija atgādina, ka noskaidrot, kurā iecirknī jābalso pašvaldību vēlēšanās, vēlētāji var šā gada martā pa pastu izsūtītajos paziņojumos. Tāpat arī interneta vietnē www.pmlp.gov.lv, kā arī www.cvk.lv vai zvanot uz Centrālās vēlēšana komisijas uzziņu tālruni 670-499-99. Sestdien Pedvales Brīvdabas mākslas muzejs aicināja uz jaunās radošās sezonas akmens punkts zīme sezonas atklāšanu par godu dzejniekam Imantam Ziedonim. Iet pa grāvu un akmeni satikt, akmenim palikt, pa labi, pa kreisi akmeņus salikt, pa vidu palikt. Tad vienam akmenim zemi rādīt, nest līdzi, stādīt. To vienu akmeni kopt un apliet, kamēr sāk vaidēt, kamēr sāk vizēt un puķi iziet no paša vidus. Šodien ir tāda ļoti nozīmīga diena. Atklājas Pedvales Brīvdabas mākslas muzejā 21. Radošā sezona. Sezonas nosaukums ir akmens punkts zīme, bet šī zīme šogad ir veltīta Imantam Ziedonim. Un ir tā, ka pirms gadiem, diviem, trījiem, bija nodoms uzveicināt Imantu Ziedoni sādīt Pedvales laukā akmeņus, bet veselības stāvokļa dēļ tas nebija iespējams. Ja? Un tad pagājušā gada rudenī man iznāca satikšanās ar kultūras ministru Žanetu Jaunzem-Grendi, un viņa man rosināja domāt par kādu skulptūru, objektu vai zīmi, kas būtu Pedvalē, bet saistīts ar Imantu Ziedoni. Tajā brīdī, kad akmens tiek ievietots augšanai labvēlīgā augsnē, tas savā veidā tiek iedēstīts arī stādītāja dvēselē. Pārliecināts ir telnieks Ojārs Feldbergs. Un tad viņš jāturpina kopt, ir domāt, ilgoties, sapņot par to. Nu un tā man gribējās, lai Imants Ziedonis atstāja savu vēstījumu šeit, nu, Latvijas zemē. Ziedoņa akmens sēkla iegūta viņa dzimtajā vietā Ragaciemā, kas februārī aizvesta dzejniekam, kurš tam nodevis savu vēstījumu. Šos mirkļus iemūžinājis arī fotogrāfs Gunārs Janaitis, un viņa veidotās bildes bija izstādītas apskatīšanai. Mēs nereti dzīvē sakam, nu tas bija nejauši. Nu kaut kāda nejaušība notika, nejaušības dēļ tas notika. Nu tur tas piedzima, vai tas aizgāja bojā, vai tie aprecējās, vai tiem bērns piedzima nejauši. Pasaulē nekas nejauši nenotiek.
Savulaik akmens stādīšanas eksperimentā arī radusies doma stādīt akmeni akmenī. No ar savu veidu performanci arī ideju izdevās realizēt dzīvē. Mēs esam šajā pusē, bet tajā pusē sākas radošais process. Un te ir baltais aplis. Ja? Imants Ziedonis arī rakstīja savos dzejojos ļoti daudz par jēzienu baltais un jēzienu ceļš. Ja? Un es tagad uzticu šim aplim, lai viņš lido un aiznes šo akmeni sēklus un iestāda viņu akmenī. Tad tu atgulies un iedomājies tādu skaistu ceļu un ej uz Sabili. Un ej uz Sabili un piekūsti un nogursti un aizmiedz. Un otrā rīta atmodies un tad baigi fein. Mērojot ceļu pa Brīvdabas mākslas mūzeju un klausoties Ziedoņa dzejā, dzejnieka akmens tika aiznests līdz savai stādīšanas vietai lielam akmenim, kura vidū izdobts caurums. To rožu kroni kop logu pinat! Ir svarīgi, lai to jūs sadedzinat! Un to, kā sadeg vārds, jūs arī zināt! Pirms nesadegu es, jūs mani nepazināt! Pēc akmens sēklas iedēstīšanas katrs klātesošais iemeta pa saujai ceriņu ziedus ugunskurā. Tā savā veidā simboliski sūtot sveicienus debesīs arī pašam dzejniekam Imantam Ziedonim. Ko Ziedoni šodien pēc akmens stāvot varētu teikt? Es domāju, ka viņš ajā uzslavētu. Tāpēc, ka tas jau nav tikai teiksim, šis akts ar Ziedoni teiksim, akmens stādīšanu un viņa teiksim, nodomu iemūžināšanu šajā lielajā klucītī. Es domāju par visu šo kompleksu kopumā un par to, ko viņš dar. Jo Ziedonis pats savulaik, jūs atcerieties, viņš taču braukāja pa Latviju riņķī. Viņš atrada visādas kaut kādas ļoti latviešu, teiksim, vēsturē nozīmīgas vietas, teiksim, dižkokus, teiksim, attīrīja ar veselu brigādu cilvēku. Jo viņš bija tāds, kas nevarēja nosēdēt. Viņš aiz rakstām galda sēdēja ļoti maz. Viņš daudzījās. Pedvālē akmeņu stādīšana iesākusies jau pirms 7 gadiem, bet tagad tā jau iegūsi sava veida Pedvāles Brīvdabas un Mākslas muzeja atpazīstamības zīmi. Dace Mīriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Šogad aprit 90 gadu kopš Talsos ir 7. Dienas adventistu draudze. Par godu apaļajai jubilējai sestdien izskanēja svētku koncerts. Un pilsēta, kā dāvinājumu, pavisam drīz saņems sakārtotu vides objektu. Par godu apaļajai 90 gadai ik viens sestdien tika laipni aicināts Krievraga ielā 3 Talsu baznīcas telpās uz svētku koncertu. Talsos adventistu vēsts pirmo reizi atskanēja 20. Gadsimta sākumā, un šobrīd draudze ir izaugusi līdz 175 dalībniekiem. Ilgu laiku draudze divkalpojumiem izmantoja viesmīlīgās baptistu baznīcas telpas, taču pirms 15 gadiem tika uzbūvēts savs dievnams, kurā divkalpojumi notiek katru sestdienu. 7. Dienas adventistu baznīca ir kristīgā baznīca, kas apvieno 18 miljonus ticīgo vairāk nekā 200 pasaules valstīs. Un kopš 2008. Gada maija Latvijā tā ir atzīta par tradicionālu kristīgo konfesiju. No 2005. Gada Talsu draudzē kalpo mācītājs Tālvaldis Vilnis, kurš teoloģiju studējis ASV.
īpašas rūpes draudzu veltīt bērniem un jauniešiem, kuriem tiek organizētas atsevišķas nodarbības. Draudzes paspārnē darbojas arī Talsu ceļa meklētāju klubs. Ceļa meklētāju aktivitātes ir vērstas, lai attīstītu pusauģu garīgās, fiziskās un intelektuālās dotības. Tāpēc Talsu draudze ir nolēmusi ziedot līdzekļus un dāvināt Talsu pilsētāju sakārtotu vides objektu. Jau tuvākajā laikā darba un avotu ielu skvērā sadarbībā ar Talsu novada domi tiks izveidots atpūtas stūrītis, uzstādīts šūpoles, atjaunots gājēju celiņš un veikti apzaļmošanas darbi. Kāzu gada diena ir lieliska iespēja arī pēc vairākiem gadiem vīram un sievai atcerēties abu īpašo dienu. Briežu ģimene no Pļavu ciema aizvadītās nedēļas izskaņā svinēja 60. Kopcības gada dienu, kas tautā tiek dēvēta arī par dimanta kāzām. 50 gadu kopdzīves gada diena jeb zelta kāzu ceremonija dzimtsarakstu nodaļā tas jau ir retums. Tāpēc Briežu ģimenes dimanta kāzas šodien izpelnījušās īpašu ievērību. Nav jau nekādas dāvanas un nekādas balvas par to. Mēs varam tikai un vienīgi tā kā veltīt un uzsaukt šo ceremoniju, lai šī ģimene, lai šīs pāris dzird varbūt bieži vien arī pirmo reizi veltīt viņiem kāzu maršu Mendelsonu. Jo, protams, ka 53. Gadā nu, tādas lietas vēl nebija, jo nebija šādu skaistu kāzu ceremoniju tradīciju. Ģimene visu mūžu nodzīvojusi Laucienes pagasta Pļavu ciemā. Šobrīd pāris var lepoties ar izaudzinātiem 5 bērniem, 14 mazbērniem un 10 mazmazbērniem. Mums nav šķēršļi bijuši. Tā ir mīlestība. Nav tādā ziņā nesādas oļi bijuši viena un otru. Neesam greizsirdīgi arī, mēs esam ļoti pacietīgi. Alkohols tam mums briesīgi neapgrūti. Ja jau nebūtu mīlestība, tad es došu, ka nevar es nodzīvot. Savu cieņu pret jābūt pret otru. Nu, vienam otram ir jāpacieš, jāsadzīvo, un nevar teikt, kad grūti gājis. Man tā doma bijis no bērnība, jo es nekad nešķirsies, lai kā būs. Jo man tās šķiras. Man atstājis 6 gadu vecumā, un tā es saprotu, ko tas nozīmē. Man jau simpātijas toreiz galīgi nebijis, nevarēju ieredzēt. Man mamma un viņa mamma mūžīgs ir smēju, pa vedeklu vendīgs sauc. Man pa vedeklu bija tā virmāte, un arī viņš vaidieniņas, man brūtu, ne, man tas bija pilnīgi līdz kaklām. Viņš aizgāja uz armiju, 4 gadus prom bija armija, un pat to laiku es izaugu. Kad nāca mājas, tā jau man bija 17 pārtu, pat 18, un tad sākam. Tad bija tas klikšķis? Jā, tas bija klikšķis. Ar ko tad tā meita iepatikās un atšķīrās no citām? To es nemāku pateikt. Tas laikam kaut kas tur bija. Velta un Žans arī atzīst, ka toreiz pirms 60 gadiem kāzu ceremonija bijusi krietni vien pieticīgāka. Taču runājot par šodienu, abi vienprātīgi atzīst – pilnīgs pārsteigums. Viņi vienmēr arī rūpējušies, lai mums būtu tādi svētki dažādi. Nu, tad arī šoreiz izdomājām, ka arī viņiem vajag tādu pārsteigumu. Izdevās? Izdevās, jo viņi nezināja, un to mēs tikai braucot šurp nolasījām ziņu, kas bija ielikta internetā Talsu mājaslapā, un tad viņi saprata, uz kuriem tiek viņi vesti. Vedēja Godstīcis dēlam Arnim un vedeklai Irenei. Viņu kopā būšana pagaidām mērāma 25 gados. Gods tik tiešām, tik ilgu mūžu nodzīvojuši viņu kopā, ka mēs varam ievadīt viņus šajā lielajā gadu skaitlī. Viņi būs visi, kas saka, bērns vadījuši, un tad arī, lai viņiem ar tas prieks tiek vienreiz. Kā jums šķiet, kur tā recepte ir? Nu, es domāju, ka tāda recepte īsti jau nevienam nav, pēc ko varētu dzīvot. Tā ir dzīve pat parāda. Tas jau atkarīgs no katra cilvēka. Vai nu tas ieaudzināts, vai tas, kas saka, gēnos nāk līdz, tā satikšana jau ir. Tas ir pats pa sevi dabis, tā tam jābūt. Es pilnīgi piekrītu. Lai godājumā Briežu ģimene kalpo kā sava veida paraugs arī visiem tiem pāriem, kuri šajā dienā viens otram teica jāvārdu. Dace Mieriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija.
Paldies, ka skatījāties! Pirmdienas raidījums ir izskanējis. Lai jums jauka atlikusī dienas daļa un uz tikšanos nedēļas vidū!